Latvija – valsts ar sarkanbaltsarkanu karogu, valsts ar skaistu un unikālu dabu, ar skaistām pilsētām un laukiem. 110 tik daudz novadu mūsu valstī. Daudz, bet šajā video pāris minūtēs divas meitenes īpašas padarīs divas vietas – Siguldu un Mārupi. Likām Kristīnei un Annei doties pastaigā vai izbraucienā pa savu apkārtni un iemūžināt kamerā to, ko viņas vēlas prezentēt par savu dzimto pusi. Tad nu sākumā uz Vidzemi, uz Siguldu. Siguldu, kā saka, laikam jau viena no skaistākajām vietām Latvijā. Ja Siguldā būs iebraucējis, droši vien pirmo pamanīsi staciju. Staciju ar laimes pulksteni, kas iegūts kā balva par titulu Mīlestības pilsēta. Ir bobsleja un kamaniņu trase, vienīgā Latvijā un viena no retajām pasaulē, ir pamats būt lepniem. Kalnēnais apvidus ļauj cilvēkiem iegūt adrenalīnu lādiņu, ziema ar slēpēm pavisam ikdienišķa parādība. Siguldā ir arī vienīgais panorāmas rats Latvijā, tagad gan iesals, bet vasarā griežas uz pilnu klapi. Un, protams, Pilsdrupas īstens vēsturis mantojums, turistu apskats objekts un dažādu pasākumu norises vieta. Tādu Siguldu īsmā mums parādīja Kristīne. Raudzīsimies, ko būs sagatavojusi Anna. Dodamies uz Mārupi. Anna ceļojums sāk ar Mārupes mūzikas skolu, kas, lai arī cik interesanti nebūtu, īstenībā atrodas Jaunmārupē. Mūzikas skola tika atvērta 2000. Gadā, kad Anna uzsāka vijola spēli un to mācījās 7 gadus. Esot tūmā, Anna izmantoja iespēju nokļūt arī pie zirgiem – Jaunmārupes zirgu stallī. Šī vieta ir īpaša ar to, ka ik viens, kas vēlas, var doties izjādē. Protams, ka arī Anna jaunībā bieži vien apciemoja šo vietu. Ko Mārupē iesāk? Vidējais erudītais cilvēks? Apmeklē bibliotēku, kur var uzzināt un apgūt daudz jaunu lietu. Anna ir nolēmusi mums parādīt arī Mārupes vidusskolu, skolu, kur Anna pavadīja 12 savus dzīves gadus. Katru gadu skola kļūst aizvien modernāka. Visbeidzot, Anna ir piekususi un dodas māju virzienā. Un kas tad te? Tenisa centrs pie pašām mājām. Kā Anna saka, arī viņa brīvajos brīžos dodas uz šejieni, vai nu fitnesa nodarbībām, vai tenisu uzspēlēt. Redzējām, cik dažādi. Kristīna atrādīja Siguldas populārākās vietas, Anna parādīja vietas, kas dzīves gājumā bijušas svarīgas viņai. Populārs un personīgs skatījums – Sigulda un Mārupe. Ja vēlaties, droši, neliedziet sev un doties aplūkot šīs vietas klātienē. Cerot sagaidīt saulaināku laiku un ziemas aiziešanu, es, Kristaps Desmitnieks, kā arī Anna Gaili, Kristīna Viškera, Romāns Černjauskas un Elizabete Ozoliņa, sakām paldies, ka skatījāties un visu labu!